Sveicināti, dārgie skatītāji! Šonadēļ mūsu mākslas eksperts Maksims vērtēs Kristiāna Brekta Zairadi un vēl šodienas raidījumā. Jūs mums daudz neklausties, viņa vienkārši patīk sarunāties ar skaistām meitenēm. Un jums nē? Nu, draudzīgi, kas tev tur rumkoliņa nomiskēta par kafiju atkal? Nu, protams, man vēsais kokteilīts. Viņu attiecībām bija sociālās mājas cienīgs sižets. Ievērtēsim, ko mūsu vietējās slavenības sadarīja pa brīvdienām. Indra Salcēviča lupie tālumā, Gins Valdmanis uz soliņa normāli nosūcās, Lauras Vizlas silikoni aizņēma pusi ekrāna, Markus Riva pēc pamošanās aizmirsa sakārtot matus, Toms Grēviņš izskatījās pēc čaļa, kas normāli kož, Kristīna Virsnīte kā suns pārlaimīgi izvārtījās rudens lapās, Aija Vītoliņa nevarēja tikt ārā no baseina. Instagrameriena Beta Beidz ar muteri sēru drēbēs aizgāja uz teātri. Kaspars Breidaks fočoja savu moci, lai varētu to pārdot SSLV. Nauris Miezis tika pie jaunas datora ekrāntapetes. Māra no astronautu vazājās pa dārzu. Maija Rozīte bija Maikls Džeksons. Lena Ušakova, ne tā, kas Nila bijusī, bet tā apjomīgākā, parādīja drošu veidu, kā sieviete var braukt pie stūres. Liena Šomasa bildē bija pārāk izgaismota. Tiešām vēl bišķi gaismas un viņa būtu caurspīdīga. Lauris Dzelzītis pusplikas aizgāja uz teātri. Rihards Lepers par spīti rudenim nāsāja saules brilles. Dagmāra Legante buhāja kaut ko melnbaltu. Kristīna Komarovska saspieda sunīti tā, ka viņam acis izbolījās. Sanda Dejus tusēja ar suņiem un piena kannām. Šitais čalis bija Armēnijā. Samanta Tīna tēloja Supermenu. Apmetnis pirks humpalās. Antrasta Fecka pēc šķiršanās no vīra izspieda no sevis smaidu. Jeļena Ostapenko pastaigājās ar saviem dzinējsuņiem. Katrīna Sauliete spēlējās smilškastē. TV pavāra Linda Vilmansone pārkāpa ceļu satiksmes noteikumus. Elita Patmalniece trenējās būt par gopņiku. Ralfs Eilants Jūrmalā brīnījās, cik gan maz apkārt palicis krievu. Dinara Rudāne nodemonstrēja savu ļifonu. Reperis Prusaks filmēja gultas ainu. Tā kā viņš ir latviešu reperis, tad, protams, vienatnē. Paldies Instagramam! Bez viņa mums nebūtu iespējas ievērtēt šos smukos bilzukus. Viru! Cepšanās par mākslinieka Kristiāna Brektes sienas gleznojumu jeb murāli uz Rīgas 40. Vidusskolas sienas joprojām nerimstas. Daudz tur redz pornogrāfiju, bet Stīvais Nemelo komanda, būdami īsteni mākslas eksperti, piedāvā jums visas iespējamās dziļās domas, kas patiesībā ieslēptas šajā Brektes darbā. Murālis parāda neizbēgamo laika plūdumu cauri cilvēka ķermenim. Sākumā krūtis ir stingras un tvirtas, pēc tam nokaranas. Murālis perfekti parāda daudzu skolas audzēkņu talantus, jo tā vairums bērnu arī zīmē. Murālis parāda sievietes varenību, jo jā, viņas tur visas kailu krūti, bet visām kājas cieši kopā, tātad nekāda parņuška tur nav, viņas nav pieejamas. Uz sienām visbiežāk pūš grafitī, un priekš Latvijas grafitī scēnas šis ir augsta līmeņa grafitī meistardarbs, jo tas ir krietni kvalitatīvāks par standarta STBU, ja gribi seksu zvani Lienai, Aivars Lohs un Šajā grafitī nav neviena daikta, tātad līmenis virs vidējā. Deputāti lēmi par satversmes tiesas jaunās tiesnes Irēnas Kucinas nozīmēšanu amatā. Sev raksturīgā manierē Saima nolēma, ka šo jautājumu atliks līdz oktobra beigām. Tā kā Irēna Kucina ir Egila Levita personīgā padomniece, jau no pirmās dienas klīst baumas, ka viņa tur normāli špīļuja. Saima negrib, lai Kucina būtu augsta līmeņa tiesnese, jo viņa pēc izglītības juriste Latvijā nav pieņemts, ka valsts amatpersona darbojas sfērā, kurā ir kompetenta. Tas liek pārējai Saimai izskatīties slikti. Egils Levits personīgi zvanīja dažām deputātēm, lai šie Kucinas kandidatūru atbalstītu. Par to, ka Irēnas virzīšanā amatā viss ir čotka, galvo arī tieslietu ministrs Jānis Bordāns, kurš pēc profesijas ir advokāts. Lielas pretinieces Irenčika nokļūšanai amatā ir attīstībai par deputātenes Boika un Tērauda. Jo iedomājieties,
kucina par viņām jaunāka, simpātiskāka, tusē ar Levitu un pēc nokļūšanas amatā pelnīs divreiz vairāk. Latvietim redzēt, ka citam latvietim karjera virzās veiksmīgāk nekā tev, ir lielāks murgs nekā pazeminājums amatā. Kucina vēl krāsojas, tad jau toši nav vieglas uzvedības. Aktrise Kristīna Belicka atklāja, ka attiecības ar Artusu kaimiņu bija destruktīvas un postošas. Es atceros, tu atnāci un mēģinājumu ar zilu acis. Regulāri. Viņš tev dod par štangu reāli devu? Jā. A tu viņam? Nu, es arī nevienu neatpaliku, jā. Kristīna atzīst, ka kopdzīves pamatā bija alkohols un Artusa dūra. Zilas acis mēģinājumos nebija retums, grimētāji šo nelabvēlīgo attiecību dēļ pat pieprasīja sev algas pielikumu. Viņu attiecībām bija sociālās mājas cienīgs sižets. Es Kristīnu saprotu, skaidrā kaimiņu nevar paciest neviens, bet alkohola reibumā viņš kļūst par tiešām interesantu personāžu. Džilindžers šovā ir neizpratnē, kā attiecību pamatā var būt alkohols. Tikai viņš aizmirst, ka pats savā šovā visu laiku kvasī. Atceros savu studentu laiku, teiksim, mēs arī. Aktieru pāris tas vispār nav normāli. Jā, jo divi aktieri viņi jau nerunā, viņiem ir ekspresīva ķermeņa valoda. Viens otra piekaušana alkohola reibumā pasaka vairāk kā simtiem vārdu. Palasīsim, kādas pērles, domu graudus un aforismus esat atstājuši pie mūsu pagājušās epizodes. Valdis Zariņonkuls mums raksta, vispār dīvaini, ka Latvijas Republikas prezidentam ir zemāka alga nekā manam dēlam, kurš strādā par sistēma administratoru. Valdi, apsveicam, ka jums ir tik labi pelnoša sēkla. Lai tas dēls uzrakst Evitai, viņa tieši tagad ir topošā vīra meklējumos. Maksim, mums ir nopietnas humoršaus, nevis Tinders. Tu labāk ķeri nošķali, reku pelna normāli, plus viņa vecākiem tu jau patīc, jo sensi skatās mūsu raidījumu. Vičislav Eduardovič Jeronski komentē. Ha, paržala duši, malā cirībētā. Duši? Tas ir kaut kas par dušām? Viņš smējās no dušām? Jā, viņš smējās mazgājoties dušā. Bet nē, vispār tas nozīmē, ka tā kā smējās nu, no iekšām, no saviem dziļumiem. O, cik jauki, kāds jauki viņš. Users, kas interesants interesējis, a kur pazudis mūsu čoms sūdu strīpa. Turpat ir viņa paša iebilde. Kur ir mans komentārs? Klaja necieņa. Mīļā sūdu strīpa, paldies, ka atgādini par sevi. Turpmāk nekautrēsimies tevi pieminēt biežāk. Jurģis Plankājs raksta, kad juristi lamājas, tad kādam skatītājam sirds klapē. Ko? Ko, ko? Mums vajag vairāk skatītāju, nevis mazāk. A tevis dēļ kāds var ar sirdi aiziet. Ko es varu darīt, kad es protu seksīgi lamāties? Turpmāk lamāsies neseksīgi. Uz filmēšanu nāksi trenuškās bez kosmētikas. Maksimā oficiāli trenuškas ir krievu tautas tēps. Labi, tad trenuškas atmetamā vienu krievu raidījumā pietiek. Nāksi bez matiem. Nu, cik var par tiem matiem? Ko izvēlēs? Vai nu mazāk matus vai mazāk rīžus? Kāda matu krāsa tad man piestāvēt? Labāk. Es tev pēc stilista izskatos, kāda matu krāsa viņai piestāvēt. Pati domā. Tad, ja man... Ko, Maksim? Bet mazāk rīža. Bijušais VDK aģents antivakseris un vides kluba prezidents Arvīds Ulme tirgo nos savu trīs zvaigžņu ordeni. Ulmem uzliks gandrīz 6000 liels sots par protesta rīkošanu pagājušā gada decembrī. Paziņojumu par trīs zvaigžnieka, lūgums nejaut ar trīs graudnieku, viņš ievietoja Facebookā. Tā kā šonedēļ Facebooka darbību uz 3 stundām nobruka, viņš vaino J*** Zuckerbergu tajā, ka ordens vēl nav pārdots. Lai noskaidrotu, kā šīs trīs apokaliptiskās stundas pavadīja mūsu deputāti, Ašā Evita aizgāja uz Saeimu. Sikiet, ko jūs darījāt laikā, kad negāja WhatsApps, Instagrams un Facebook šonedēļ? Pirmdien bija tāds gadījums. Jā, man no sākuma likās, ka droši vienkārši esmu nobloķēta tajā Facebookā. Ziniet, ar tiem internet portāliem ir tā, ka tu patiesībā no rīta esi nolēmis kaut ko darīt, vai ne? Un tad tu gluži, teiksim, nemanot, tiec kaut kā ievilkts tajā iekšā, jo tu ieraugi vienu kaut kādu saistošu informāciju, ieraugi kaut kādu komentāru, ko ir vērts izlasīt, jā. Komentārum ir klāt pielikts vēl kaut kāds raksts, vai ne? Un tad tu paceli acis un skaties, kad jau ir pagājis pusotra vai divas stundas. Bet nekas svarīgs nebija, lai aizsūtītu vai saņemtu, bet jā, cik es saprotu, es vārkai pievienšos televīzijai parastai un skatījos televīzorā, jā. Man liekas, mums bija
attīstībai sapulce partijas, un mēs bijām runājāmies. Var iztikt. Cilvēks var pierast pie visa. Jā. Jā. Un jūs ātri vien pieradāt? Redziet, mana ģimene šeit strādājot, man ir apdalīta, ja, un es veltu visu savu uzmanību savai ģimenei un aizmirstu par visiem WhatsAppiem un Facebookiem. Es esmu rīkojis saviem biedriem nometnes, kur mēs esam nedēļu bez ierīcēm pavadījuši, līdz ar to tas šādi pārāvumi man īpaši nesatrauc. Paldies Dievam, bija iespējams tomēr padomāt par kaut ko citu. Aha, ne tikai skatīt, kas tur notiek. Piemēram, ko? Jā, nu, ir tomēr televizors. Pabeidzot gramatiņu, izlasīju līdz galam. Nu jā, pēc tam no rīta brīnījos, ka trijos ir ziņas piedāpušas vecumā. Tad trijos tikai atjaunojās, jā? Nu, tāpēc man vismaz tā iesūtījās iekšā. Nu, pārdzīvoju, es te neizmantoju jebkuru brīdi. Protams, tā sagādāja zināmas nevērtības, bet 6 stundas to vēl var pārdzīvot. Nē, nu, protams, jūt, jo ir jau brīdi pa brīdim, kad ir nepieciešami paskatīties kādu informāciju vai tu atkal ierauga, ka kāds ir kaut kādu rakstu uzrakstījis. Grūti bija ar ģimeni sazināties, bet Twitter jau visu atrasināja. Jums nepietrūk kādu no šīm platformām? Nē, vispār pilnīgi nē. Man nebija nekāds cits izvēles, kā intenciju sēdēt Twitterī, kurš gāja. Kad negāja Facebooks, Instagrams un WhatsApps. Es arī neko nedarīju. Tas ir kā atpūtāties? Nē, neko nedarīju. Atpūsties tas ir smags darbs, tu jāprot. Jūs mums daudz nekausties, viņam vienkārši patīk sarunāties ar skaistām meitenēm. Un jums nē? Viņam nē, viņam ir puišiem. Skatījos televizoru iespējams, ja tas bija vakars. Twitteris, TikToks arī? TikToks man nav. Es nav, bet apsveru? Es to vēl pārtīku. Skatos pareizai, viņš labs ir. Patīk, jā? Pat patīk, jā. TikTok nē. Neapsvera doma tur kaut ko, kādu saturu likt? Jā, vēl nē. Es varētu, jā, es apsveru, īstenībā es apsveru, ka vajadzētu, jo, nu, jābūt moderniem. Ir vajag arī sasniegt jaunatnes to sadaļu, bet es noteikti kādā brīdī par to padomāšu un būšu tur. Nopērts somu no manas, paskaties! Tev ir kā bomzim soma kaut kāda brūna, kakās izvārtī vai, a man zila. Nu nē, vecīt, man āda soma, nu tā pašaltu nav. Stulbais deputāta krēsls, agrāk šitā žakete vērās, cietu vairs nevērās. Stulbā soma, agrāk bija divas lencītes, viena jau saplīsa. Nā, šodien, lai visi redz, cik es moderns ar kepku. Davai, ejam visiem parādīties selfiku, vēl to tev uztaisīšu, jau Ciļevič, jau. Nu, draudzinīgi, kas tev tur rumkoliņa nomiskaita par kafiju atkal? Nu, protams, man vecais kokteilītis. Tūlīt uzpildīsim. Brīvību uz virbuļiem. Jā, vecīt, normāli noprotestējam šitos. Un ja viņi neklausīs, tad b***sīsim viņiem logus. Un mašīnas. Jo, nu, negrib telefonu nopirkt, reku, paskaties. Jauns. Nu, bišķi ieplaisājas ekrāniņš, bet tā čisti čotkīs, tu, ja kas man zvanies, interesēts pārdot. Nu, čaļi, davai, ejam. Kā īsta banda uzburīsim kādam. Tu? Tevi es atcerēšos. Es tā dzirdēju, kaimiņš, ja tagad ir lielākais saimes kuļas. Ieraudzīšu viņu, paņemšu uz pleciņa. Zinās, kurš te ir lielākais. Sākšu trenēties durvīm. Oj, jau baļi smagi! La, darba diena beigusies. Ejam mājās, pieliet mūlī. Lāši plēsim atlaides. Ai, nu, davai, puikas, atā. Tiekamies vēl kādreiz. Jā, nu, davai, veči, labi notusējām. Jē, kas ir, ko tu gribi teikt? Nu, zini, vecīt, es tev atzīšos. Es tev mīlu. Negaidīju neko tādu. Bez vārdiem mani atstāja. Mīliņš mani. Pa jau tev uz attīstībai parjāstājās iekšā. Tur viņiem tādu mīlošu ir daudz. Mīļie, raidlaiks mums piespiež šo jauko sarunu beigt. Jau nākamnedēļ jūs iepriecināsim ar jaunām ziņām. Ar jums kopā bija Maksims Triviškevičs un mans surdotulks Evita Birziņa. Atā!